Nāciet pēc valsts atbalsta un palīdzēsim jums iziet no Krievijas un Baltkrievijas tirgus. Šādi aicinājumi uzņēmējiem publiski izskan no ekonomikas ministrijas. Savukārt uzņēmēji ir neapmierināti, ka iepriekšējā atbalsta programma eksporta pārorientēšanai jau noslēdzas, bet jaunā arvien vēl nav sākusies un saskaņošanas process starp ekonomikas un finanšu ministrijām ir pārāk lēns. Vairāk stāsta Odita Kremberga. Šeit zivju pārstrādes un konservu ražošanas uzņēmumā Karavela eksportu uz Krieviju pakāpeniski sāka samazināt jau kopš 2013. Gada. Līdz ar to pērn, kad februārī Krievija sāka savu pilnu mērogu karu Ukrainā, uzņēmums eksportu uz Krieviju apturēja pavisam. Faktiski tas bija lēmums. Vienā dienā mēs pieņēmām, kad vairs ne ar Krieviju, ne ar Baltkrieviju nestrādājam. Tas nebija viegls lēmums, ne tikai no biznesa viedokļa, jo tomēr mēs bijām 30 gadus tur strādājuši. Tur bija gan draugi, gan kompaņoni, gan visi, bet mēs pieņēmām lēmumu neskatoties uz to, ka mēs negribam sevi saistīt ar valsti, kas uzbrūk saviem kaimiņiem. Visiem izsūtījām vēstules, ka beidzam. Viss paldies un atgriezīsimies tad, kad būs valsts kļūst pa normālu valsti. Kad Krievija sagrāba Krīmu 2014. Gadā, uz Krieviju eksportēja 1284 uzņēmumi, bet uz Baltkrieviju 576. Šogad uz Krieviju eksportēja 169, bet uz Baltkrieviju 89. Samazinājums ir ļoti būtisks par 86% un 84%. Piemēram, metāla apstrādes un mašīnu būvēs nozarē no 170 uzņēmumiem eksportu uz Krieviju turpina vairs tikai divi. Latvijas investīciju un attīstības aģentūrā gan atzīst, ka ne visi uzņēmumi par atbalsta iespējām zina. Tas arī ir paredzēts LIA jaunajā stratēģijā, ka mēs proaktīvi pēc datiem meklējam tos klientus, kuriem pienāk tos atbalsts, bet kuri neizmanto un viņus uzrunājam, lai viņi nu, pie mums nāktu un izmantotu. Tie, kas eksportu uz Krieviju vai Baltkrieviju vēl turpina, min dažādus iemeslus. Aizkrauklis saldumu ražotāji saka, ka viņi vispār pārorientēties neplāno. Pūris pārtikas uzņēmums Puratos Latvija, ka viņi to jau dara, bet ir vajadzīgs papildus atbalsts no valsts un arī laiks. Bet mašīnu būvnieki, ka gribētu arī, bet process tomēr nav tik ātrs. Viņi ļoti grib pārorientēties. Tas nav viegli. Dažādos tirgos, ja, tātad certifikācija, akreditācija, katrs tirgus uzliek kaut kādus savus ierobežojumus. Tur katrā valstī ir savas īpatnības un pat certificējoties vienā Benelux valstī var citu valsts neatzīt. Kaut gan formāli viņiem būtu jāatzīst. Tas, ko valsts piedāvājas līdz šim, ir apmaksāt dalību izstādēs, tirdzniecības misijās, reklamēšanos, starptautisku mārketingu un certificēšanu. Viens uzņēmējs gada laikā kopumā var iegūt 60 000 eiro lielu atbalstu. Tieši palīdzību ar dalību izstādēs visvairāk novērtē Karavelā. Tas ir numur viens, kas ļāva mums atrast jaunus klientus, parādīt sevi, uzzināt daudz ko jaunu. Mēs varam teikt, ka tas ir viens no atslēgas faktoriem vismaz pārtikas nozarē, kā var attīstīt jaunus tirgus. Uzņēmēji gan atzīst, ka saskaņošanās starp ekonomikas ministriju un finanšu ministriju tiek patērēts pārāk daudz laika. Jaunā atbalsta programma vēl nav sākusies un kavēšanās var maksāt dārgi. Mums jau tagad jau bija nākošais gads jānorezervē. Nezinot to visu, mums ir risks pazaudēt izstāžu laukumus, kas mums ir pierezervēti, un tikt atpakaļ sevišķi pieprasītajās izstādēs ir faktiski neiespējami. Tas būtiskas detaļas par to, kā tieši būs nosacījumi, mēs varēsim atklāt tikai pēc tam, kad līgums ar CFLA būs parakstīts un viss noteikums skaidri, un mēs par to skaļi un publiski ziņosim. Šobrīd mēs ekspektējam, ka mēs varēsim uzsākt teiksim, tos pieteikumu pieņemšanu, lai mēs slēgtu līgumus. Apmēram oktobrī. Investīciju un attīstības aģentūra atgādina arī, ka joprojām 20 valstīs pasaulē pastāvīgi darbojas arī aģentūras pārstāvniecības, kur var sniegt palīdzību uzņēmējiem. Odita Krenbēga, Māris Jurgensons, Artjoms Kočerjans, Latvijas Televīzija.